Jebkuras diagnozes noteikšana sāks ar datu izpēti, ko noteikušas analīzes. Kā Kurzemes televīzijai stāsta Ventspils mediķi, modernās medicīnas tehnoloģijas ļauj noteikt patiesu ainu burtiski dažu sekunžu laikā. Kādreiz tam bija nepieciešamas stundas. Tāpēc pirmais, ko ārsts pacientam nozīmē, ir asins analīzes. Hematologijā mēs veicam visiem zināmu asins ainu vai klīnisku asins ainu, kurā varam noteikt līdz 17 dažādiem parametriem, bet no galvenie svarīgākie ir trīs. Tas ir hemoglobīns, kas liecina par anēmiju, ja pazemināts viņš ir, ja, tā var visbiežāk tā ir dzelzs deficīta anēmija, pie dažādām kroniskām saslimšanām arī pazeminās hemoglobīns, nu un B12 vitamīna, nu viņa sastopama retāk. Laboratorijā notiek asins bioķīmiskā analīze. Šī metode ļauj novērtēt iekšējo orgānu darbības traucējumus, saņemt informāciju par metabolismu, noteikt vai ir nepieciešami mikroelementi. Nosakam nespecifisku rādītāju C-reaktīvu olbaltumu, kurš arī paaugstinās pirmajās 6-8 stundās un maksimumu sasniedzot tīpaši pie bakteriālām infekcijām ap 15-18 stundām. Tad tāds populārs un bieži izmantojams tests kā glikoze vai cukura līmenis asinīs, kas ļauj ārstam spriest vai ir cukura diabēts pacientam. Tikpat būtiski ir noteikt vairoku dziedzera analīzes, aknu darbību, kreatinīna līmeni. Atsevišķos gadījumos ārsts analīzes papildina un nozīmē arī urīna analīzes un fēču analīzes. Ir tāds kolorektālā vēža skrīnings valstī apmaksājums reizi gadā pēc 50 gadiem, ja kurš var atnākt izmantot šo testiņu. Ja? Var bez ārsta nosūtījuma, jā. Un te paskaidros, kā viņu veikt, un tad atnesit atpakaļ uz laboratoriju, mēs attīstam, un tālāk jau ģimenes ārsts izvērtējot atbildi, ja viņi ir pozitīva, sūta tālāk izmeklēt pacientu par valsts naudu. Visa aparatūra tiek testēta ikdienas. Tas palīdz izvairīties no neprecīziem rādītājiem. Bet vienreiz gada aparatūra izdiet starptautiskās organizācijas labu kvalitī testu. Medicīnas tehnoloģijas attīstās strauji. Ja kādreiz kādām analīzēm bija nepieciešamas stundas, tad tagad tās ir sekundes. Kurā laboratorijā nodot analīzes, izlemj pats pacients. Pat ja kādas analīzes nevar veikt Ventspils poliklinikā, tad pacientu novirz uz Ventspils slimnīcu vai Rīgu. Gonda Pornice, Ķenis Aksagānskiņš, Žuciņš, Kurzemes televīzija.